Jā, labdien! Mani sauc Agris Patmalnieks, un es strādāju kompānijā Dampus jau vairāk kā 8 gadus. Un ikdienas darbs man pārsvarā saistās gan ar projektēšanas uzņēmumiem, gan ar montāžas uzņēmumiem, kuros tad arī palīdz izvēlēties gan nepieciešamos apkursu un dzēsēšanas sistēmu risinājumus. Tā gan privātu mājām, gan arī lielākiem objektiem, tādiem kā Tirzniecības centrs Akropole, multifunkcionālais centrs Zētorņi. Un tā kā droši varat man pēc tam arī rakstīt vai zvanīt, un noteikti palīdzēšu gan ar konsultāciju, gan, tiksim, ja ir nepieciešams atrisināt kādu radušos problēmu. Kompānija Danfoss vienmēr ir, teiksim, tā, rūpējusies, un it sevišķi šodien visā pasaulē, kad ir aktuāls jautājums par visa veida enerģijas resursu ekonomiju un saprātīgu izlietojumu. Mēs piedāvājam dažādus risinājumus, kā palielināt komfortu, nepaaugstinot arī kopējās izmaksas par apkuri vai arī par dzēsēšanu. Un šobrīd esošā situācija gan valstī, gan pasaulē ir ieviesusi daudz korekcijas. Mēs pārsvarā tagad laiku pavadām mājās, nebraucam vairs uz biroju, jo īpaši svarīgi, kā mēs regulējam apkuri savā šobrīd mājoklī, vai teiksim, cik viegli viņi ir un ērti viņi ir pielāgot un regulēt, varbūt arī pat attālināt. Kompānija Danfoss ir Dāņu uzņēmums, vēl joprojām darbojas kā privāts uzņēmums. Pārdošana notiek vairākās 100 pasaules valstīs, un rūpnīcas ir izvietotas 19 valstīs, kopskaitā vairāk kā 60 rūpnīcas, no kurām tad arī tiek piegādāti produkti pa visu pasauli. Ļoti bieži Danfoss kā kompānija asociējās tikai kā apkures komponentu ražotājs, bet Danfoss piedāvā arī risinājumus dzēsēšanas sistēmām, hidrauliskajām sistēmām, kas ir traktora tehnika, kuģu tehnika un arī frekvenču pārveidotāji. Es pats pārstāvu apkures segmentu, tāpēc, ja ir jautājumi arī par cita segmenta produktiem, droši var ar maniem sazināties, es palīdzēšu ar kontaktu informāciju, kur var uzzināt arī, teiksim tā, vai sniegt kontaktu informāciju, kur var iegūt gan produktus no citiem segmentiem. Tad šobrīd, kā viens no aktuālākajiem lietām vai rīkiem, ar ko mēs varam telpā regulēt savu temperatūru, tas ir telpas termostatiskais sensors. Un telpas termostatiskais sensors, tas ir pašdarbojošs izpildu mehānisms, kurš, teiks tā, maina savu pozīciju, mainoties telpas temperatūrai. Ja telpā temperatūra ir sasniegta, sensors varēs ciet. Tiklīdz telpā temperatūra krītās, radiators atkal sāks silt un telpā temperatūra tiks paaugstināta. Salīdzinājumam, ja mēs runājam ar kādu aizbīņa tipa vai noslēgu armatūru, tad tas ir tajā gadījumā mums ir kaut kādā brīdī, kādu pozīciju mēs esam atstājuši, tā radiators visu laiku sils uz konstantu plūsmu. Savukārt termostatiskais sensors tad darbojās pēc telpas temperatūras. Šeit gan laikam animācija nestrādā, bet tā tad plūsma uz radiatoru visu laiku tiek regulēta. Un tas arī nozīmē to, ka, ja mums termostatiskais sensors stāv visu laiku, teiksim, pozīcijā 3, tad radiators var būt gan augsts, gan arī silts šajā te brīdī. Lai telpas termostats varētu pēc iespējas efektīvāk darboties un
regulēt arī temperatūru, ir ļoti svarīgi hidrauliskais balanss apkuras sistēmā. Un hidrauliskais balanss apkuras sistēmā tas nozīmē, ka tiek nodrošināti vēlamie hidrauliskie apstākļi ne tikai pie pilnas noslodzes, bet arī pie daļējas noslodzes. Un kā jau arī pirms tam Raimonds minēja, šobrīd ziemas ir palikušas siltākas, apkuras sistēmas ir projektētas uz zemākām temperatūrām, un tā ikdienas vajadzība ir pēc stipri mazākas jaudas vai stipri mazākas siltuma daudzuma nekā ir pilna sistēmas noslodze. Tad, ja mēs varētu apkuras sistēmu apskatīt kā ļoti vienkārši, teiksim, ūdenskrānu, tad, kurš varētu būt tā kā apkuras sūknis, tad tie stāvadi, kuri būs tuvāk sūknim, viņiem šis te ūdens trūkli ir lielāka, viņiem šis te siltuma, pievadītais siltuma daudzums ir lielāks un ir vairāk. Tajā brīdī, kad ir veikta apkuras sistēmas balansēšana, kamēr vēl nav veikta apkuras sistēmas balansēšana, radiatori varētu apkuras sistēmu izskatīties šādi, un šeit visbiežāk arī ir tātad sūdzības, kad kaut kādā noteiktā ēkas daļā radiatori neuzsilst, un turpretī kādā citā ēkas daļā radiatori ir pārlieku karsti. Ļoti bieži šo problēmu mēģina atrisināt palielinot sūkņu jaudu. Tas nozīmē, ka mēģinot augstos radiatorus piesildīt, bet tāpat laikā tuvāk esošie radiatori tiks ļoti pārkurināti, un šeit mēs jau varam runāt par siltuma enerģijas nelietderīgu izmantošanu. Ja apkuras sistēma ir sabalansēta, tiksim, tā visas šīs ūdens trūkliņas ir vienādas, apkuras stāvadi visi izsilst vienādi, bet šī situācija būs ideāla vai piemērota tikai pie šīs te maksimālās jaudas, pie šīs te aprēķina vērtības, kad ārā būs minus 20 un vairāk grādi. Visu pārējo laiku apkuras sistēma darbosies, kā rādīts, kā es rādīju iepriekšējā slaidā. Kāpēc tas tā notiek? Tas notiek tādēļ, kad mums ir termostati, un termostats, teiksim, ja būs saulainā puse, dienvidu puse, tad kaut kāda noteikta daļa radiatora būs aizvērušies, vai pat visi stāvati būs aizvērušies, un tādējādi tiks izjaukts atkal šis te hidrauliskais līdzsvars visā apkuras sistēmā. Šīs te svārstības, kuras tiek radītas termostatiskajiem sensoriem strādājot, tad mums maina arī tātad, krasas izmaiņas telpas temperatūrā, un šīs te izmaiņas arī palielina izmaksas, kuras mēs varētu ietaupīt, ja apkuras sistēma ir savasta, tā varētu teikt, kārtībā. Termostatiskie sensori pēc uzbūves arī savā starpā atšķirās, un galvenā atšķirība ir reakcijas laiks. Tātad, ja šiem te pašdarbojušajiem izpildu mehānismam ir vajadzīgs tātad, kaut kāds reakcijas laiks, pēc kura viņš pielāgosies telpas temperatūrai un tiksim, notiks regulācija uz radiatoru. Ja paši vienkāršākie telpas termostati ir pildīti ar šķidrumu, un viņiem reakcijas laiks ir apmēram 10 līdz 20 minūtēm, tad ar gāzes pildīti termostatiskie sensoriem šīs te reakcijas laiks ir līdz 10 minūtēm. Tātad gandrīz divreiz ātrāk šis te sensors spēj pielāgoties telpas temperatūras izmaiņai un precīzāk arī uzturēt telpas temperatūru. Papildus ietaupījumu var dot arī izmantojot elektroniskā tipa telpas termostatus, jo šie termostati mainīs teiksim, savu pozīciju, ja temperatūra telpā mainīsies kaut vai pa pusgrādu. Un kas ir papildus iegūms šiem termostatiem, ir iespējams programmēt un plānot savu laiku.
Tas ir ejot prom no mājas, lai nav visi radiatori jāapsteigā un jāpagriež nedaudz zemāku temperatūru. Mēs varam jau kaut kā ar telefonu ieprogrammēt, kad visi šie radiatori noteiktā laikā samazinās kaut kā par 1 vai 2 grādiem vēlamo temperatūru. Un tad, kad mēs atgriezīsimies mājās pēc darba, vai pēc kā, tad telpā temperatūra jau būs atkal paaugstināta līdz mūsu vēlamajai temperatūrai. Ja tas, ja mēs izmantojam rokas parastos vai klasiskos termostatiskos sensors, tad paies vēl kāds laiks vai pēc brītiņš, kamēr telpa uzsils līdz vēlamajai telpas temperatūrai. Jā, tātad šeit mēs apskatām, varētu tā teikt, klasisku viencauruļu apkures sistēmu, kurā ir veikta atbilstoša balansēšana un ar rokas balansēšanas vārstiem. Tātad plūsma ir ieregulēta katram stāvdam atbilstoši tik, cik ir nepieciešams. Un pēc teorētiski tas ir tas ūdens daudzums, kas ir katram radiatoram jāsaņem pie šiem te kritiskajiem vai apstākļiem, kad ir ārā maksimālā zemākā temperatūra. Tajā brīdī, kad tiek uzstādīti telpas termostati, tas, ko mēs arī pirms tam skatījāmies, tātad plūsma stāvadā samazināsies, bet tāpat brīdī plūsma kādā citā blakus esošā stāvadā palielināsies. Tas ir saistībā ar spiedienu izmaiņām sistēmā. Un šajā brīdī, te, kad palielināsies spiedienu kritums blakus esošā stāvadā, palielināsies plūsma arī uz atvērtajiem radiatoriem, kas pātrinās tātad šī te radiatora uzsilšanu, un līdz ar to sāks vairāk izjust šīs te svārstības telpā, jo radiators tiks pārkurināts, telpā temperatūra paaugstināsies straujāk, un kamēr termostatiskais sensors reaģēs un aizvērs šo te radiatoru, telpā temperatūra jau var būt paaugstinājusies stipri vairāk. Bet var būt arī pretējs efekts, tātad ja kaut kur blakus esošie stāvēt tieši termostatiskie sensori vērsies vaļā, kas ir tuvāk sūknim, tātad arī uz šīs te fiksētās pozīcijas konkrētiem radiatoram var nepietikt siltums un viņš arī neizsilt līdz pat vajadzīgajai temperatūrai. Tātad, un tas viss mums noved pie tā, ka ir kādas sūdzības, kam pa karstu, kam pa augstu. Vienā pusē mēģina regulēt temperatūru, iespējams, pat ar dalītām apkuras sistēmām, bet viens paliek nemainīgs, sūdzības no iedzīvotājiem pastāv. Un kā šo varētu risināt un ko varētu darīt, lai būtu labākas? Tad šos te rokas vai manuālos balansēšanas vārstus, kas principā kopē caurplūdi atbilstoši spiedienu kritumam sistēmas, aizstāt ar automātiskā tipa balansēšanas vārstiem, kas kompensē visas apkuras sistēmas, teiksim tā, spiedienu svārstības, un stāvada līmeni vai pēc iespējas tuvāk radiatoram, tad spēj nodrošināt vienmērīgu plūsmu, atbilstošu plūsmu, cik ir nepieciešams. Un kā rezultātā mēs iegūstam, ka telpā ir arī precīzāka telpas temperatūra un šīs te svārstības nav tik izteiktas. Jo mazāk svārstības, teiksim, tad arī ir mazāk sūdzības par to, ka kādā brīdī konkrētējais radiators ir karsts vai kādā brīdī viņš ir augsts. Un iedzīvotāji tad sāk sūdzēties apsaimniekotājiem.
Kā viens no risinājumiem viencauruļu apkures sistēmas balansēšanai ir automātiskā tipa balansēšanas vārsti, kuriem tiek iestatīta precīza nepieciešamā caurplūde katram stāvadam. Tas nozīmē, ka, ja mēs esam iestatījuši, kad būs mums nepieciešama, teiksim, 100 litri plūsmas uz konkrēto stāvadu, tad neatkarīgi no tā, vai būs atvērti visi stāvadi, visi radiatori, vai būs vaļā tikai viens radiators, šis te balansēšanas vārsts neļaus izplūst vairāk cauri, kā tas ir nepieciešams. Tādējādi siltums pietiks gan pirmajiem, gan arī tālākajiem radiatoriem un stāvadiem. Ja ēka ir aprīkota ar divcauruļu apkures sistēmu, tad atšķirībā no viencauruļu apkures sistēmas šeit katrs radiators, jau, ja tā varētu izteikties, ir tieši pieslēgts siltumnesējiem, un katrs radiators jau saņem sev svaigi siltu ūdeni. Līdz ar to balansēšana svārstis, balansēšanas risinājumi šādām sistēmām ir atšķirīgi, un parasti balansēšanas risinājums ietvers tādu kā impulsu caurulīti, ar kuru ir savienots turbgaits un atgaits stāvads. Tātad, kā šie te vārsti strādā un kāpēc tā impulsu caurulīte ir nepieciešama? Kā mēs šeit arī varam redzēt animācijā, tad, ja mums sistēmas spiediens pirms balansēšanas vārstiem, teiksim, ir mainīgs, svārstās, tad pēc šiem te vārstiem tiek vai stāvu līmenī vai stāvadu līmenī tiek uzturēts vēlamais spiedienkritums, un tādēļ arī šī te impulsu caurulīte ir nepieciešama. Kā mēs redzam, tātad ūdens savā starpā nesajaucās, bet par šo te caurulīti, teiksim, ar spiediena palīdzību, tātad tiek regulēts vārsts atgaitā, tātad, ja mums proporcionāli vērsies ciet stāvadā no, teiksim, 5 radiatoriem, 1, 2 vai 3 radiatori, tātad proporcionāli arī aizvērsies atgaitas vārsts un samazinās atbilstoši caurplūdi uz konkrēto stāvadu vai konkrēto atdzeru. Šobrīd ļoti populāri ir arī izmantot šādu risinājumu uz katru dzīvokli, divcauruļu apkures sistēmu ar vai bez sadales kolektora, bet katram dzīvoklim tātad ir neatkarīgs šis te pieslēgums, kuram tiek ar balansēšanas vārstos tātad arī iestatīts, cik daudz siltuma tad uz konkrēto dzīvokli vajag. Un visbiežāk šāds mezglas tiek aprīkots arī ar siltumenerģijas skaitītāju, kur arī tātad katrs dzīvokļa īpašnieks sekot līdz tam, cik daudz un ko viņš ir patērējis. Kā alternatīvs variants, teiksim, ja mums nav pieslēgums katram dzīvoklim, bet vēl ir, teiksim, saglabājušies apkuras stāvadi, tad šobrīd jauns risinājums tirgu ir no spiediena neatkarīgi termostatiskie ventili. Mēs varētu teikt, ka tas ir divu produktu apvienojums vienā. Tātad mums ir termostatiskais ventils, uz kuru mēs liekam virsū tādu pašu termostatisko sensoru, un no otras puses mums ir arī spiediena starpības regulātors. Tādējādi mēs esam panākuši, ka uz katru radiatoru ir regulēts spiedienkritums, ir regulēta caurplūde, un tātad katrs radiators jau strādā hidrauliski neatkarīgi no visas pārējās apkuras sistēmas. Ja mēs apskatāmies, kā būtu, ja ir rokas balansēšanas vārsti, tad visa apkuras sistēma strādā kā viens vesels. Šajā gadījumā ir iespējams panākt to, ka katrs radiators neatkarīgi no visas pārējās sistēmas strādā tā, kā viņam ir nepieciešams. Tātad augšējā daļa, kur ir termostatiskais ventils, ir nemainīga kā parastiem termostatiskiem ventiliem. Mēs iestatām nepieciešamo caurplūdi un uzstādām virsū sensoru. Savukārt apakšā ir šāds spiedienstarpības regulators, kurš uztur
konstantu spiedienu kritumu šo te vārstu, tādējādi nodrošinot nemainīgu nepieciešamo caurplūdi. Šie vārsti tiek izvēlēti pēc caurplūdes un attiecīgi viņam var iestatīt vēlamo pozīciju no 1 līdz n, tad cik daudz vai cik liela caurplūda ir nepieciešama konkrētajā gadījumā. Ja tiek izmantota arī, kā jau pirms tam minēju, divcauruļu horizontālā apkures sistēma, tad salīdzinoši jauns un vienkārši izcinājums ir arī šāda veida vārsti, kur tiek iestatīta gan plūsma, gan spiedienkritums. Līdz ar to mums pietiek ar vienu balansēšanas vārstu, automātiskā tipa balansēšanas vārstu uz visu dzīvokli. Vajadzības gadījumā mēs varam aprīkot viņu ar partnervārstiem, kas var kalpot vai kā drenāžas vai kā noslēga armatūra. Bet principā uz katru dzīvokli mums pietiek ar vienu šāda veida balansēšanas vārstu. Un šī te vārsta izvēle notiek tātad mums ir vēlamais spiedienkritums uz dzīvokli un ir vēlamā caurplūde šim dzīvoklim. Un tādā gadījumā mēs iestatām vajadzīgo iestatījumu uz balansēšanas vārsta, kas ir procentos. Un ja projektā jau ir norādīts vajadzīgais iestatījums, tātad sistēma pēc tam arī neprasa papildus veikt šo sistēmas balansēšanas vai ieregulēšanas darbus, jo montāža brīdī montāžnieks jau veic šo iestatīšanu, tad sistēma darbosies atbilstoši jau no paša sākuma. Šobrīd apkuras sistēmas patēriņš vai korekta regulācija ir arī samērā svarīga, kas ir pie gaisa aizkariem, pie citām ventilācijas un dzesēšanas iekārtām. Ja kad vēsturiski ir bijuši dažādi risinājumi, kā viņus var pieslēgt, tad šobrīd viens no ērtākajiem un efektīvākajiem risinājumiem ir pilnīgi pietiek ar vienu regulējošo kontrolu vārstu, ar izpildu mehānismu, un visa apsaiste ir paveikta atbilstoši vēlamajai. Tātad, ja mēs skatāmies uz tādu kā klasisku schēmu, tātad mums ir nepieciešams kontrolu vārsts, līdzīgi kā mēs runājam, kad ir radiators, termostatiskais sensors, kurš regulē plūsmu, attiecībā pēc telpas temperatūras, un tad mums ir balansēšanas vārsti, kuri nodrošinās šo te vajadzīgo vai vēlamo plūsmu uz konkrēto iekārtu. Tātad, ja mums sistēma strādā uz pilnu noslodzi, tātad visa regulācija un visa kontrola vārsti strādās pareizi un atbilstoši, savukārt, ja mums ir daļai noslodze, mums veidojās kā brīvais spiediens un kaut kādā vietā un brīdī, tad ir pārāk liela plūsma, kas rezultējās ar neliederīgu siltuma enerģijas izmantošanu. Tātad, ja mums ir klasiskie manuālā tipa balansēšanas vārsti, un mums ir kāda aprēķina, aprēķina spiedienu kritums uz kontrolu vārstu, mums ir arī tātad paredzamā caurplūde. Savukārt, ja sistēmai ir jāstrādā uz daļai noslodzi, neviena cita apkuras komponente pielāgoties izmaiņām nevarēs, sistēmas cauruļi vai paliks tādi izmēri, kādi viņi ir, balansēšanas vārstus atkarībā no noslodzes neviens īsti neies pārregulēt,
Tāpēc ir svarīgi, teiksim, cik precīzi strādā šis te pats kontrolvārsts. Un šajā gadījumā, ja mums ir automātiskā tipa balansēšanas vārsti, viņi spēja nodrošināt šim kontrolvārstam atbilstošu, nemainīgu, teiksim, hidrauliskos apstākļus, un arī ir iespēja gan ietaupīt siltuma enerģiju, gan arī paaugstināt komforta līmeni telpās. Jā, tad šeit mēs vēl nedaudz apskatītu šo te situāciju, kad sistēma strādā uz daļēju noslodzi. Tātad, ja mums arī viss balansēšana ir bijusi veikta korekti un viss ir iestatīts tā kā ir nepieciešams, bet tiklīdz sistēma sāk strādāt uz daļēju noslodzi, kādas no iekārtām būs aizvērušās, tā mums plūsma uz norādi, teiksim tā, uz tiem elementiem, kas vēl palikuši vaļā, būs stipri lielāka, un tādējādi, teiksim tā, traucēs vai arī būs ietekmēta visa kopējā sistēmas darbība. Un ja mums ir pārāk liela plūsma sistēmā, tad tas novad arī pie tādām lietām, kā trokšņiem sistēmā, palielināti siltuma zudumi, jo siltuma atdeve nav proporcionāla plūsmas ātrumam. Tātad, ja mums ir paaugstināta plūsma, tātad siltuma atdeve nebūs proporcionāla un paaugstināt tikai šo te plūsmas ātrumu, tātad siltums nebūs vairāk vai arī augstums nebūs vairāk, bet lieki tiks nodarbināta apkurs vai dzesēšanas sistēma. Kā tad strādā šis vārsts? Šis vārsts vienmēr darbosies uz nemainīgu spiedienkritumu uz regulējošo daļu, mērot spiedienkritumu pirms, spiedienkritums pēc kontrolvārsta un tātad ar membrānu palīdzību, teiksim, spiediensarpības regulātoru palīdzību, tātad viņi pielāgos un uzturēs nemainīgu spiedienkritumu uz pašu kontrolas daļu. Tātad, izmantojot šādu risinājumu, ir iespējams panākt, ka sistēmā ir nepieciešams tikai viens kontrolvārsts un balansēšanas vārsts vienā korpusā, un sistēmu mēs varam nodrošināt, ka viņa strādās vienlīdz precīzi gan pie pilnas noslodzes, gan arī pie daļējas noslodzes. Ja, un, attiecīgi, izmantojot šādu te vārstus, mēs varam ietaupīt arī uz citu komponenšu aprēķiniem un montāžu sistēmā, jo nav nepieciešams uzstādīt papildus balansēšanas rokas vārstus, kas ir uz atzariem vai pie iekārtām, un kas arī ļauj samazināt kopējās projekta vai sistēmas izbūves izmaksas. Šādi vārsti ir pieejami ar izmēriem no DN10 līdz DN250, kas ir ar plūsmu līdz 280 tūkstošiem litru stundā, kas ir pietiekami daudz, lai mēs varētu aprīkot gan lielas, gan mazas apkurs un dzesēšanas sistēmas. No manas puses tas šodien būtu viss par balansēšanas vārstiem.